Rīgas lielajiem kapiem šodien aprit 250. Gadskārta kopš to dibināšanas. Pēdējos gados tiem pievērsta īpaša uzmanība, jo entuziasti atjauno kapu vietas un arī kopi plašo kapu teritoriju. Rīgas lielie kapi tika izveidoti 1773. Gadā. Pirmais abadījums veikts tieši 7. Maijā. Te ir apglabāti vairāki 10 000, galvenokārt vācu, baltu, rīdzinieku, to skaitā daudzi jaunlatvieši. Kapsētā īpaši traģisks ir bijis 20. Gadsimts, kad padomju okupācijas laikā tika iznīcināta aptuveni 90% no kapsētas abadījumiem un pāri kapsētas teritorijai izveidot iela. Es domāju, ka caur kapiem latviešiem daudzas lietas sākas. Kapi ir laiks un vieta, kur mēs paskatāmies uz saviem senčiem un saprotam, ka nākotne nenāk viegli. Tā ir pašu rokās. Un es ļoti ceru uz atdzimšanu dvēselēs, sirdī un fiziski. Atzīmējot lielo kapu vēsturisko nozīmi, šodien augšāmcelšanās draudzes baznīcā notika Jura Millera grāmatas Lielie kapi Rīgā atvēršanas pasākums.